Re, viss ēters ir te! Zivs meklē, kur dziļāk, cilvēks, kur labāk un lētāk. Tāpēc arī pie mums ir tik ļoti populāri kolektīvās iepirkšanās portāli, kur atlaides tiek piedāvātas visu laiku. Tomēr nu pat viens no lielākajiem un populārākajiem portāliem ir bankrotējis. Un mums ir nērtais jautājums, kāpēc tā? Sakiet, vai jūs kādreiz esat iepirkusies kolektīvās iepirkšanas portālos? Jā, vienreiz un ļoti neveiksmīgi. Kāpēc? Pirms vairākiem gadiem... Pirku ceļojumu uz Spāniju un izrādījās, ka tur notiek kaut kāds pēc tam ugunsgrēku un es nedabūju neko no tā ceļojuma apakaļ. Neaizbraucu, nekas nenotikās. Es esmu pasūtījis preses izdevumus, tāpēc, ka ir ļoti lielām atlaidēm. Tad biļetes esmu pirkusi atsevišķās reizēs uz kādiem pasākumiem. Ko jūs esat pirkusi? Es, man liekas, kaut ko saistībā ar kaut kā datoriem vai kaut kas tāds, man liekas, būs. Gandrīz katrs kaut reizi ir nopircis kādu kuponu ar ievērojumām atlaidēm, tāpēc nevienu vien izbrīna fakts, ka pēkšņi redzamākais uzņēmums pasludinājis maksāt nespēju nenoreķinoties ar klientiem. Protams, tas bija liels pārsteigums visiem, jo Čerija Media kompānija uzturēja divus lielus un populārus iepirkšanās portālus, Čerija LV un citi LFLV. Un tas, nu, tas tāds nepatīkamākais moments bija tas, ka aptuveni uz to brīdi, kad šis portāls pārtrauc darbību, aptuveni 4000, vairāk kā 4000 kuponu bija, nu, nebija izmantoti. Tur visnotaļ noteikti ir vairāki iemesli. Viens no iemesliem varētu būt arī saistīts ar šīm te, nu, patērētāju iepirkšanās, teiksim, tendencēm. Kas arī ir mainīgs laikgaitā, kā jebkura moda arī. Šeit mēs varētu teikt, ka kaut kāda zinām moda ir, jā, kad droši vien, ka pēc sevis skatāties, arī noteikti esat izmantojis un iepirkusies, jā, un ja jūs padomājat pēdējā laikā, cik bieži jūs esat pirkus kuponus. Lielākā daļa pakalpojumu sniedzēja gan esot pretim nākoši un neskatoties uz zaudējumiem, klientus ar kuponiem tomēr esot apkalpojuši. Šobrīd viesojamies vienā no lielākajiem Latvijas kolektīvās iepirkšanās portāliem un mēģināsim noskaidrot viņu viedokli, kāpēc konkurenti ir bankrotējuši un vai tas vispār ir iespējams. Mēs tādu tendenci neizjūtam, liekas tā problēma bija tajā, ka Čerija pārņēma Igauņi, bet tas tirgus ir jājūt, cilvēki vēlms mainās. Un ja vadība ir citā valstī, viņi nespēja tikai varbūt nodrošināt to, ko pircēja grib. Vai tas nozīmē, ka pateicoties konkurentu bankrotam ir jūtams klientu pieaugums? Mazliet jūtam, bet tā, ka ļoti izteikti, laikam es teikšu, ka nē. Mēs tāpat aktīvi strādājam pie attīstības. Tieši attīstībā šāda veida biznesā speciālisti saskata problēmas, jo tā vien šķiet, ka viss jau te ir izdomāts. Jāliek kaut kas klāt, kaut kādu novitāti. Šeit ir ļoti grūti. Ja? Nu, faktiski no paša sākuma bija visādas iespējamie varianti, preces un pakalpojumi, visu, ko var iegādāties. Ja? Ko tur vēl pielikt klāt? Un te pašā laikā ienāk kaut kādas jaunas iepirkšanās iespējas. Ja? Visu laiku, un tas pircējs skatās, oh, man vēl tā, un es vēl šitien varu, un visu laiku viņam ir jauna piedāvājuma kaut kāda. Kolektīvās iepirkšanas portāls gan saka, ka ir nišas, kur attīstīties ikdienas, tam esot ap 2000 apmeklētāju, kas ir 10% no visiem interneta lietotājiem, apgrozījums ap 6000 eiro dienā. Skaļi gan neviens kameras priekšā nerunā, bet esot aizdomas, ka Čerija LV bankrots varētu būt arī apzināta rīcība. Ir iespējams kaut kāds apzināts piešas, tieši uzņēmuma darbības, lai tiešām nu, iestāto šī maksāt nespēja. Un arī tas, ka diezgan apzinātā tad netika arī pildīta šīs te saistības pret tiem saviem tā kā klientiem, kas ir tie uzņēmumi, kuru pakalpojums viņi pārdeva. Tirgotāji visos laikos ir izdomājuši dažādus pievilināšanas veidus, lai tikai pārdotu savu preci un jūs attaisītu savu maciņu.